Жига-жига-жига-жига-зажигалка. Sveiki, draugi! Pazīstat cilvēku, braucam uz Liepāju. Ko tur? Pirmais uzreiz jautājums. Tu brauc uz Liepāju kā uz mājām vai sajūtas jau citādākas? Nu, uz Liepāju vienmēr kā uz mājām. Liepāju tomēr cintā pilsēta, protams. Jā. Šodien jūs jau sapratāt Māris Virpakovskis un par viņa karjeru. Tieši par spēlētāju karjeru, par viņa, kā viņš nokļuva tur, kur nokļuva. Bet, nu, protams, ja braucam uz Liepāju, saprotams, ka spēle Liepāju pret RFS, kaus. Nu, kādas sajūtas vispār? Jums šobrīd nepārāk viss virslīgā. Ko jums kaus nozīmē? Nu, izskatās, ka kaus šogad mums ir vienīgā iespēja kaut kā reabilitēties par, es varētu teikt, tādu nevisai veiksmīgu sezonu, kā arī iespēja iegūt pirmo titulu RFS vēsturē, tā kā noteikti mums kaus arī ir ļoti svarīgs. Mm. Un tad pēc nedēļas atkal Liepājā jau virslīgā, jā? Nu, es domāju, ka nemazāk svarīga spēle atkal būs. Nu, jā, sadala, kuru ir svarīgā? Tu zini, mums šobrīd ir abas svarīgas, jo, ja skatoties turnīru tabulu, diemžēl ir tāda, ka mēs arī ir atsākusies cīņa pa otro vietu, un mēs to esam pieļāvuši, un, nu, izskatās, ka mums jāsāk domāt par to, lai vispār aizcerties aiz Eirokausiem, jo visi, gan Ventspils, gan Spartaks, tos gan nav arī Valmiera Liepāji, mīnus papēžiem, tāpēc arī noteikti čempionāta spēle būs ļoti svarīga. Jo, ja mēs visu laiku skatījāmies uz augšu, kā noķert Rīgu, tad nu, tagad ir laiks skatīties jau uz atpakaļu, skatīties, jā, lai mums kāds nenoķert atpakaļu. Labi, visu par RFS, pa Liepāju, kā pilsētu parunāsim. Pirmais man jautājums tev tāds, tev tētis bija, cik es saprotu, ļoti labs futbolists, un laikam izvēles tev nebija, vai ilgi domāji tas bērnībā pa futbolu? Es ilgi nedomāju, jā, tiešām, jo bērnība bija saistīta visu ar futbolu, es lai gāju uz tēvu spēlēm, es gāju uz viņu treniņiem, un tā bija vairāk tiešām mana iniciatīva, ka es to ļoti gribēju darīt, nebija tā, ka tēvs lūka līdzi, vai man lika iet uz spēlēm, man tas ļoti patika, man tas ļoti interesēja, un man palaimējās, nezinu, vai palaimējās, vai varbūt vienkārši tanī laikā visi sētā spēlēja bumbu, mums arī sētā bija ļoti tādas aktīvi puikas bija, mēs visu laiku kaut ko darījām, un futbols bija viena no mūsu mīļākām nodarbēm, mēs ļoti aktīvi spēlējām, un man maziņi jau tur sauc līdzi, lai gan es tur biju pats mazākais, bet es tur visiem pa vidu maisījos. Par šito sētu jau Jurgis Kalns stāstīja? Jā, bet man bija divas sētas vienā, jo mēs dzīvojam līdz vienā sētā līdz kaut kādiem gadiem septiņiem, un tad es pamainīju, un tad mēs aizbrauksim uz to vietu, pēc tam es parādīšu, kur mēs ar Jurgi spēlējam, bet līdz septiņiem es jau spēlēju vienā citā sētā, es jau vienreiz kaut kā biju rādījis, kur studijā vai kur. Mārīts mani uz rajončiku atveda. Kas par rajonu vispār? Nu, mans bērnīgs. Bērnības? Te es dzīvoju, jā. Ar tur ezers kaut kāds? Jā, pie ezerkrastā. Ezerkrasts rajons. Ezerkrasts. Ezerkrasts, jā. Te ir, starp citu, ir sēta, par ko es atceries, es tev vlogā uzdevu jautājumu Jurģim Kalnam. Jā, jā. Kur viņš regulāri tika apspēlēts. Šitā bija tā sēta. Šeit bija futbola laukums kādreiz. Jā, šeit bija futbola laukums, bet kā mēs redzam, tagad te ir parkings. Bet te viss bija, mums bija bērnu laukums, gan arī te bija smuga zālīte, un tad mēs spēlējām futbolu. Jurģis dzīvoja tur, Jurģis Kalns tajā ceturtā stāvā. Aha. Viņam brāčka bija Mičels Kalns, vecāks par viņu, viņš arī bija futbolā trenējās, viņš bija vārtsargs. Un šeit Adriāns Žbuns, šī brīža Latvijas izlases tenisa kapteiņas, vai treneris, kā pareizi. Skaidrs, kādas vēl varbūt slavenības šeit arī bija sētā? Nu, izņemot manu vairāk neviens. Nē, jā, nē, jā. Laikā vairāk neviens neatceros. No Jura Brokāna jautājumi. Paldies par atbalstu Jurim, un viņš gribēja jautāt dažus jautājumus. Viens ir, kur ir labāks futbols, Kurzemē vai Latgalē? Protams, ka uzreiz gribas atbildēt kā Kurzemē. Bet, ja tā objektīvi ņem, tad es domāju, ka diezgan
diezgan vienāds, gan Kurzemē, gan Latgalē, jo nu, noteikti, ka Daugavpils ir stiprākā skola Latgalē, Liepāja, noteikti, ka Kurzemes pusē, Latgalē vēl ir Ilūksta, Ezekne, mums vēl ir Kuldīga, Ventspils, nu, es domāju, ka diezgan vienādi jāstāsta pēc rezultātiem kā kur gadu, bet ļoti daudz talentu nākuši gan no vienas, gan no otras puses, tā kā. Nu, nevarēšu pateikt, ka vienos vārtos Latgalē, diemžēl. Tur bija kāds laukums. Tur bija tādas sienas, tur bija nu, siena tādos caurumos apakšā lielāks pa vidu, bet es nezinu, kas tā bija dekorācija vai kas. Un jūs tur sitāt, ja? Mēs sitām augšā, bija tāds maziņš, tāds stūrīt. Tur bija trīs punkti, pa vidu bija divi punkti, un apakšā bija viens punkts, un mēs te spēlējām futbolu. Un tur ļoti precīzi varēja atcist to sitienu, ja tu tā apkaušā, tu uzreiz trīs punkti. Tur ļoti daudz laika tika pavadīt, bet diemžēl nav nekas, jā. Tad bija visi asfaltā, un bija tādas sienas gar malu. Jurdis man saprast, par ko es runāju. Smuki šeit. Gājāt peldēties uzreiz, jā? Gājām peldēties, pa ziemas lidojām, hokeju spēlējām. Pa hokeju vēl viens. Otrs jautājums no Jura. Ja nebūtu futbols, kāds sporta veids būtu tavs favorīts? Un vai tu redzētu sevi kādā citā sporta veidā profesionāli? Nu, ja es redzētu kādā citā, tad noteikti tenisā. To es spēlēju tagad diezgan aktīvi. Un, mēs arī aizbrauksim vēlāk, kad ļoti, tu teici, manām mīļākām vietām, noteikti vēl viena ļoti man mīļa vieta, tas ir Jūrmalas parks, kur atrodas gan Daugavas stadions, gan tenisa korti, gan arī pūt vējiņa iestrāde. Un korts ir tieši tur pa vidu, un ļoti daudz laika tika tur pavadīts un spēlēts tenis, un pavadīts laiks ar tenisistiem arī kopā. Un arī tāda ļoti mīļa vieta. Noteikti tas ir sports, ko es varētu redzēt, ka es būtu spējīgs, ja kaut ko sasniegt. Federers vai Džokovičs? Federers viennozīmīgi. Kāpēc? Leģenda. Džokovičs mašīna. Džokovičs mašīna, man patīk Federers stils vairāk. Nu, es tieši tā, ka viņš vairāk arī tā tehniski. Ā, jā. Kurš ir parasti tavs pretinieks tenisa kortā? Visbiežākais tagad spēlēju sievas tēvs un sievas brāls. Bet vispār dažreiz ar Dāvi Kaunieku uzspēlēja Jāni Kaunieku, nu viņiem diemžēl lai atrenējās, ir apspēlēt nevar. Renārs Kaupers sanāk dažreiz uzspēlēt, tagad pēdējā laikā gan mazāk. Bet, nu jā. Renārs Kaupers teica, man tāds jautājums, kurš ir pats slavenākais cilvēks, kura numurs ir tavā mobīlajā? Kas uzdod jautājumu? Renārs Kaupers? Nē, es uzdodu jautājumu. Tu teici vienkārši Renārs Kaupers. Nu. Laikam Kristaps Porziņas. Kristaps Porziņas, nu, ja no tādiem futbolistiem, tad Ēriks Abidāls, Kristiāns Karembe. Tie tādas. Tu sapazinies tajos UEFA kursos. Jā. Anne no sporta pasaules. Anne no sporta. Jennifer Aniston. Jā, bet to nevajag teikt, jā, sievē nevajag. Šobrīd tu esi Latvijas izlases leģenda, jebkurā, nu, nezinu, reitingā un tā tālāk. Bet ir tāds fakts, ka man likās interesanti. Līdz nacionālajai izlasē tu vispār gandrīz netika izsaukt uz 15, 17, 19 izlasēm. Vai internets man melo? Nē, tā nebija. Tad bija, ja es nemaldos, nebija, bija U16, U18 bija un U21. Nē, es tiku izsaukts un es biju tajās izlasēs, varbūt vienkārši tad vēl nefiksējās tajā laikā. Nē, es biju jau no paša sākuma, es varbūt vēl tur biju pirms tam kārēs, bija tādas izlases, kas nebija oficiālās, bija tur U14, U15, bet uz tām es gan netiku, bet tur vairāk, viņas nebija oficiālās, tur vairāk tik saukt puiši, kas bija no Rīgas, tāpēc mums liepājniekiem bija grūti tur tikt. Bet es biju, jauniešu ilusēs gan es biju. Vienā no intervijām tev prasīja... Es varbūt pagaidu spēlēt, es nebiju viens no līderiem tajās izlasēs, jo tad es biju diezgan maziņš augumā un parastajos vecumos, kā ir pierasti, tad fiziski spēcīgākie ir līderi, bet bija spiltāk spēlētāji un labāk pa manīm tajos vecumos, bet sastāvā es biju un spēlēju. Vienā no intervijām tev prasīja pateikt, nu, galvenās tavā dzīvē spēles, un viena no tām, protams, bija debija izlasē Atēnās, jā? Atēnās, jā. Un uzvara 2-1, tev vienu vārdu pastāsti, kā vispār arī, ja internets nemalo, tu tajā brīdī vēl nebija tāds
izteikts Liepājas pamatsastāvu spēlētājs un tikt uzreiz nacionālajā izlasē un būt vārtus kā vispār. Vari aprakstīt, kas notika tajā brīdī vispār? Kā tas notika? Nu jā, priekš manīm tas bija arī ļoti liels pārsteigums, kad man vispār izsauca no U21 uz lielo izlasi. Ja es biju, tad atceries, kādreiz bija tā, ka spēlēju U21. Jā, es atceros. Viena iepriekš un nākamajā dienā nacionālā. Grupas bija vienādas. Grupas bija vienādas un paralēli tikai bija spēles un es biju U21 sastāvā. Un Latvijai bija kaut kāda neveiksmīga spēle Rīgā. Norvēģiem vai es neatceros pret ko. Slovēģiem. Tas ir kurš 90. gads. Un tas bija tas, un tad bija otrā spēle bija Grieķijā. Un es kā parasti devos U21 izlasēs biju, tad es devāmies uz turienu, un tur jau Grieķijā, tad man Revas pasaucis un teica, ka šo spēli tu būs nacionālajā izlasē. Tu brauci kā U21 spēlētājs? Es braucu kā U21 spēlētājs, jā. Un tur, jā, tad es pārģērbos par nacionālās izlases spēlētāju. Bet, protams, ka tas man bija ļoti liels pārsteigums, tas bija visiem pārsteigums, es domāju, ka, jo es tiešām vēl nebiju īsti Liepājs, Liepājs Metalurga pamatsastāvu spēlētājs, bet Revazam es kaut kā bija iekrits acīs, un viņš bija gatavs tādam eksperimentam, viņš iekļāva man pamatsastāvā. Un no tā brīža dzīve aizgāja augšā, jā? Nē, nebija tā. Tā bija, protams, tas bija, man priekš manī, tas bija tāds kosmisks lēciens, varētu teikt, kaut ko vispār citā pasaulē. Tad uzreiz nākamā spēle iedomēs par viena Grieķiem, kas bija Grieķijā, viņa stadionā, kur mēs uzvarējām, es guvu vārds. Man debija 19 gados, tad nākamā spēle man bija pret Brazīlijas izlasi, jā, nu, Brazīlijā, jā. Kur pretī nāca Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldinho debitēja, Roberto Carlos, nu, kas, iedomājies, man un puiši no Liepājas, kurš īstāli nespēlēja tur pamatsastāvā, mēs ejam pret tur vienkārši pasaules mērogu superzvaigznēm un ejam un spēlēm. Bet tādā ziņā, ja vilku paralēlis, man liekas, ka šobrīd treneri ir piesardzīgāki, ne, jo... Es domāju, ka tad arī bija piesardzīgi, man vienkārši paveicās, ka tad bija Revas. Es domāju, ka ja būtu, nezinu, piemēram, tas pats Aleksandrs Starkovs, ka vai es piedzīvotu uzreiz tik lielu lecienu, es domāju, ka nē, jo Gruzīns, zin kā, karstasinīgs, kaut kur paļāvās vairāk uz savām emocijām un varbūt kaut ko nopsihoja, ka iepriekšējā spēle zaudē un gribēja parādīt, ka var iedot jaunajiem vietu, ka viņi var izmantot to. Es nezinu, bet es šaubos, ka Aleksandrs Starkovs arī būtu tik ļoti noriskējis un tajā spēlē iekļaus man pamats sastāk. Tu teici, ka uzreiz aizgāja dzīvi uz augšu, bet tā nebija. Man pēc tam nomainījās treners. Garī Džonsons atnāca, Revas aizbrauc negaidīt. Kurš vispār neredzēja? Kurš man no sākuma nebija tā, ka neredzēja, bet man bija vēl, es dabūju traumu, un viņš bija Liepājas sastāvā. Es dabūju smadzeņu satricinājumu, tad es ilgi nespēlēju pāris mēnešu. Tad Garīgs, protams, man neizsauca kaut kāds pāris treniņu ciklus. Tad es atkal sāku no U21, un pēc tam Garīgs man jau sāka aicināt arī uz nacionālo izlasi. Bet tur bija kaut kāda pauze, kad es nebiju gatavs. Es gribēju par to pārēju tajā brīdī. Es domāju, ka tīpaši Liepājnieku faniem tas nebija patīkami, kad viens no talentīgākajiem un vietējiem savējiem aiziet uz kontu. Protams, ka nebija, un es varu pateikt, ka daudz vēl tagad nav aizmirstuši to pārēju. Dažreiz kaut kur man iebārstu acīs un saka, ka nav piedevuši. Man tas pilnīgi to saprot. Bet es jau esmu arī simtiem reižu stāstījis, kāpēc es to izdarīju. Kādi argumenti uz to brīdi uz kontu bija vienīgais klubs, no kura varēja aizbraukt. Teiksim tā, viņu iespējas, viņu infrastruktūra, bāze, treniņu cikls, kas viņiem bija, tas nebija. Tobrīd vispārējiem nevarēja salīdzināt, bija ļoti lielā atrā vienās konto priekšā, un to vēl cik katru gadu, tāpēc arī uzvarēja čempionu titulus. Protams, ka arī spēlēt un iekļūt izlasē bija daudz vieglāk no konto sastāvā. Tāpēc lielam es varēju palikt Liepājā, bet nu, es šaubos, vai man būtu izveidojusies tāda karjera, kā viņa izveidojās, ja es būtu palicis Liepājā. Esmu dzirdējis, ka tur ļoti nopietni tādi melnie spēki bija arī iesaistīti, tā ir patiesība vai ne, tai pārēja? Nu bija, jā, nebija tur tik vienkārši viss tā pārēja, protams, kad Liepājas prezidents negribēja pieļaut nekādīgi man pārēju. Lai gan es uzskatu, ka viņi kaut kur paši bija vainīgi, jo ja viņi tur
laicīgi būtu norēdējuši, man es būtu parakstījis jaunu līgu un es būtu palicis Liepājā, bet nu, tad, kad viņi pamodās, teiksim, tā bija jau par vēlu, tad es jau biju nolēmis par to, ka es pāriešu uz Tevs, tuvinieki, kā mierīgi atbalstīja? Vai arī Ja godīgi, tas bija mans lēmums pilnībā, viņi atbalstīja mani un es teicu, ka es esmu izlēmis un es sapratu, ko tas varēja nozīmēt tajā laikā, tomēr pāriet, teiksim, tā lielākā pretiniekā ierindā. Nometnē, jā. Es teicu, ka es esmu gatavs uzņemties to un sapratu, ka būs kaut kāds negācijas. Bet es stingri izlēmis, es gribēju, lai man karjera nebeigtu šeit Latvijā. Es ļoti gribēju kaut kur aizbraukt. Un vienīgais ceļš, es uzskatīju, kā to var izdarīt, tas bija caur skonto. Tev tēvs futbolists bija. Kāds ir pats galvenais padoms, kuru tu vari atcerēties no bērnības, ko viņš tev? Futbols dzīve vienalga. Labs jautājums, Žiga. Domākais padoms. Tāds, kas man iespiedies atmiņā, ka es biju vēl mazs, es atceros, ka es tur stāstīju, kur es spēlēju, ka tur Milānā vai Barcelonā vai vēl kaut kur. Viņš saka, tu no sākuma tiecis Liepājas meistara komandā. Un tad es apņēju par kaut ko lielāku. Un morāli kāda? Step by step. Step by step, jā. Un tas man iespiedās atmiņā. Es padomāju, tiešām nav jāuzstāt tādu mērķi. No sākuma mazāk. Un jāizteno, un tā tikai tu var tikt pie tā lielā mērķa. Un tev arī izdevās, jā? Tas arī izdevās, jā. Mēs esam tenisa kortos, jā? Mēs esam tenisa kortos, jā. Tad mēs ļoti daudz laiku pavadījām. Gan spēlējām tenisu, gan arī blaks ir stadions, blaks ir jūra. Un te kūt vējiņa estrāda. Te bija leģendārie, mēs Liepājai un Liepājas Dzintars. Un mēs te mazie sīgie krupi strādījām apkārt žogam un mēģinājām kaut kā tikt iekšā, jo naudas biļetēm nebija. Tad vai nu klausījāmies te žogu vai mēģinājām dažreiz pārlīst arī. Romantika. Romantika. Izņemot Dinamo Kijevu bija trīs reāli varianti. Tas bija Olimpiākos, Krīļa Sevetov Krievijā un Dinamo Kijevu. Tie bija tādi trīs reālākie varianti, kas bija. Tur vēl bija tādi pusi varianti. Tu pats tiki pie vārda, kur tu gribi, kur tu negribi, vai visu? Nē, man tādā ziņā jādzīst Gunis Indriksons man ļāva izvēlēties un pateica, ka viņa principā apmierina visu variantu. Kad man ir jādomā tālāk, kur attīstīt savu karjeru. Pats viņš gan lai ieteica arī Kijevu man, bet tas nebija tādā uzbāzīgā veidā. Es tiešām pats varēju pieņemt vēlējo lēmumu. Izstāsti, kā tev pakaļ atbrauc Kijevu? Nu, tu Kijevu, jā, Kijevu atsūtīja čārteru pakaļ. Bija tā, jā, kad bija man zvanīja Surkis, bija vakarā, bija Dinamo Kijevu spēlē pret Inter pēdējo Čempionu līgas spēlu grupā. Viņš teica, es gribu, lai tu atlido, lai tu paskaties spēli, lai tu redz atmosfēru, lai tu ieeji darbtuvē, lai tu paskaties tur mūsu bāzi. Jo tad es vēl šaubījos, ir kā es domāju, ko darīt, ko ne, jo ir tam mālu. Krīļas vietu bija finansiāli visizdarīgākais, bet no Olimpiākos man arī likās interesants piedāvājums. Un viņi arī nopietni gribēja, bet es vēl tagad šaubījos. Un tad viņš man teica, lai tu pieņem pareizo lēmumu, tev vajag atbraukt uz šito spēli. Un es teicu, bet jā, nu šodien ir spēle, kā jūs gribat, pa dienu mēs runājam visu, kā jūs gribat, lai es aizgūtu uz spēli. Un tad viņš teica, nav problēmas, es tev atsūtīšu savu tur private jet un tu atlidos uz spēli. Nu, man tas arī izklausījās. Līmenis, jā? Nu, protams, ka līmenis un kaut kas neticams. Es pateicu, izmantoju brītis, teicu, vai es varu paņemt kādu līdzi. Tad, jā, es mani... Mēģis? Tēti paņēma, mēģis. Tēti paņēma līdzi un mēs aizliem divatā. Nostiemies spēli un aizbraucām uz bāzi, protams, kad mums tur pieņēma. Cik vien labi var pieņemt un man tiešām radīja lielu iespēju. Viņa treniņa bāze, gan tā attieksme pret mani. Es redzēju, cik ļoti viņa tiešām grib man parakstīt un tad, principā, viss šaubas atkartos. Pats kā tu vērtē Kijevas posmu veiksmīgs, neveiksmīgs. Tas, ka tu tur tiki, protams, tas ir liels panākums, bet pašu to spēli Dinamo Kijevas sastāv. Nu, man bija
viens gads bija super veiksmīgs un es esmu ļoti apmierināts un es biju tas laikam arī tādā kluba karjerā, tā man bija veiksmīgākā sezona, tas bija tieši tas pirmais gads, kad es aizbraucu. Bet tu Real Madrid iesit? Jā, 2004. Gads tas bija un man sakra, tas bija Mihaličenko, man tad tur bija treners tieši, ko šobrīd atkal apstiprināju, otru reizi Dinamo Kijevas kā galveno treneru. Viņš man gribēja, viņš man uzaicināja un uzticējās un es pie viņa sāku spēlēt un darīt to ļoti veiksmīgi. Un, kad klubs bija ļoti apmierināts ar mani, gan viņš, diemžēl Mihaličenko Čempionu līgas kvalifikācijas spēlē. Mums bija play-off kārta ar Trabzonspor, mēs pirmo spēlu mājās zaudējām 2-1, es arī būvu vārdu starp citu. Diemžēl Mihaličenko novāca un Sabo atnāca. Un atnāca Sabo, ar Sabo man nebija tik labs kontakts un tik labs attiecības, kā man bija Mihaličenko, bet es turpināju pie viņa tāpat spēlēt un darīt to diezgan veiksmīgi līdz sezonas beigām. To visu gadu mēs arī Čempionu līgā ļoti veiksmīgi nospēlējām. Mēs tur visas spēles spēlējām un zvanam. Mēs 10 punktus grupā nopelnījām par tādām komandām, kā Real Madrid, Roma, Leverkusen, Bayern. Trīs vārti tev, ja? Nē, man trīs vārti, laikam man kopā ar kvalifikāciju, jā. Un kod otrā reize vēsturē, kad ar 10 punktiem netika ārā no grupas. Mm. Un, diemžēl, mēs netikām tālāk, un tad pa ziemu, nu tur jau tur atklāt, tad pa ziemu es aprecējos, un tad Sābo bija tas vecās paldies treners, kur sāk stāstīt. Nu, jā, pa tām kāzām, kad cilvēks ir aprecējies, gads jānora. Un es pat sāku spēlēt, un es spēlēju normāli, bet viņam tāpat viņš man norakstīja tikai tāpēc, ka es biju aprecējies. Par to, ka cik tu pieredzes, cik jaunu draugu tev pateicoties īrēm, es domāju. Tu arī valodas, cik tu valodas zini? Viens, laikam, sanāk. Nu jā, man tiešām es esmu pateicīgs karjerē, man es domāju, ka ir paveicies tieši tām valstīm un klubiem, kuros es esmu bijis. Varbūt Azerbaidžānā ne tika laba pieredze, bet visās pārējās valstīs man tomēr. Tāpat zin, kā ir futbolistam karjerā, tu nekad nezini, kur tu nokļūsi. Vai tu nokļūsi Kazahstānā, Uzbekistānā, vai tu nokļūsi Spānijā vai Horvātijā. Ja? Man tādā ziņā es varu pateikties par to, ka man tie gadi, ko es aizvadīju tajos klubos un tajos čempionātās, viņi nebija man norakstām no manas dzīves. Es nevaru teikt, ka es viņu biju izmet cārā. Labs klimats jautājums no manas sievas. Miljonu nopelnījis karjeras laikā? Jā. Kur bija labākais līgums? Kīvā? Kīvā bija viens no labākiem līgumiem. Getafe arī bija ļoti labs līgums. Tur es tikai pusgadu biju, bet finansiāli tur arī bija ļoti labs līgums. Azerbaidžānā arī bija labs līgums. Daudz naudas papis? Ko tu uzskati pa papis? Noēdi, nodzēri, nodējoji. Tik daudz kā Miļevskis noteikti. Nu, ar viņu grūti cīdīties, jā, bet... Nu, es jautājums par to, ka ir taču palicis pēc karjeras, jo mums, diemžēl, daudziem futbolistiem, pat tie, kuri ir spēlējuši ārzemēs ar labiem līgumiem, beidzis karjera un nekā nav. Nu, jā, tik traki man nav, un, protams, ka kaut kur esmu ieguldījis, tur, kur nevajadzēja, kaut kur esmu iztērējis. Tur, ka, jā, nu, protams, ka vienmēr tev apkārt uzraudās cilvēki, kuri saka, ka līdzmēs kopā nopelnīsim, mazliet tik vajag ieguldīt un parasti ar futbolistiem vai ne tikai futbolistiem, sportistiem, kur pelna liels naudas, tādi cilvēki grozās ļoti daudz. A kāds padoms tagad, kas spēlē, kas dod Dievs pelnīs labu naudu, futbolisti, ne tikai futbolisti mums skatās, kā to, nezinu, atšifrēt uzreiz pašā sākumā vai ko ar to naudu darīt, jo, manuprāt, tas ir tiešām ļoti svarīgs tāds jautājums mūsdienā. Labākais, man liekas, ir padoms, lai nu vispār nekur neguldīt un vienkārši, ja tu pelni daudz naudas, tad vienkārši arī, protams, ka viegliprātīgi viņu netērēt, bet nu, domāt arī par tām dienām, ka tā karjera paies un lai tev kaut kāda naudiņa paliek arī pēc karjeras, jo tā karjera tiešām beidzās ļoti ātri. Ļoti ātri. Tu piekritīsi man. Jā, ļoti ātri. Un vēl labākais veids notiek, ka ir nekastamie īpašumi, nekastamies īpašumi, tomēr man savulaik arī pietik prātu ieguldīt, un tas ir tomēr tas ir tāda investīcija, kur arī, ja tev ir pēc karjeras neiet tik labu vai tu nepelni tik daudz, kā gribētos, tu vienmēr viņu man pārdot un
kaut kādu naudu dabūt atpakaļ. Nu, mēs atkal nonākam pie tā, kas tev ir apkārt, kāda cilvēka tev apkārt stāv. No tā ir, protams, ka ļoti daudz, kas atkarīgs, kāda cilvēka tev stāv blakus un cik daudz tev pietiek prāti izvērtēt, kam uzticēties, kam neuzticēties, tas ir ļoti svarīgi. Un... Vakarā slēdz, jo viņš tur ir visu. Liepā, jā, bieži tevi atpazīst uz ielā. Cik pat bieži, cik tev Ventspilī? Man Ventspilī katrs suns zina. Tev tāpatās? Nē. Māris man atvar parādīt kaut kādu tiltu, teica, ka kaut kāds unikāls. Pats Eifelis. Pats kas? Eifelis projektējis. Eifelis? Jā. Es dzirdēju tādu Eifel turnu. Turnu, jā. Nu kā, viņš tas sagriezīsies kaut kā? Kā, viņš griežās kaut kā vai jā, ko? Jā, viņš sagriežās. Kad iet kuģi ostā iekšā, tad viņš atvarās. Jaunībā tērēja naudas meitenēm, dāvanām un tā tālāk. Meitenēm dāvanām es nevarētu teikt, es tomēr gandrīz biju precējies pārsvarā. Tur pāris gadu sanāca brīvi, tā kā sievā, no ko sievē nekad neko nežēlojas, man nav žēlojas. Pati dārgākā dāvana. Visādas muļķības, tur visādas, nu kā muļķības, viņām tās nav muļķības, Louis Vuitton somas un pulksteņi. Un, bija, jā. Un, protams, bija, nu, es nezinu, diemžēl vai par laimi, es tā cilvēks, es diezgan... Mierīgi ar naudu. Es čiros ar naudu mierīgā, man nav tā, ka man ir, ka man ir žēl. Noteikti, ja tā nebūtu, man naudas būtu daudzreiz vairāk, bet es neesmu nožēlojis. Es, teiksim, tā tos tiešām es dzīvojis tos gadus ar baudu un izbaudīju to dzīvi. Gara karjera, daudz laikam arī draugu bija, bet tagad, kad beidzās karjera, ir no tiem laikiem palikuši tādi, kurus tu vari nosaukt par tiešām par īstiem draugiem, no futbolistiem tieši? Jā, noteikti. Noteikti, ka jā, viņi nav daudz, bet viņi ir un tādi īsti draugi. Ir Jerko Leko, horvāts, ar kuru es aiz vienu sazonos gandrīz katru nedēļu. Mēs ar viņu spēlējām Dinamo Kijevā, un viņš, tur mēs ļoti sadraudzējāmies, un tam vienmēr uzturējām kontaktu un braucām viens pie otru ciemos. Tagad arī vēl aiz vienu uzturam ļoti ciešu kontaktu. Vēl ir Deividas Česnauskas, kas tagad ir Žalgirijas direktors, ar viņu mēs ar Gutilasam ļoti sadraudzējāmies. Tāpat arī mūsēja, nu, es nezinu, par mūsēja mēs runājam vai ne, bet... Runājam? Tas pats Jurijs Žigājos. Paga, pabeidz par Jurijs Žigājos. Nē, bet, nu, par tas pats Dens Ivanovs, Kristaps Grēbs, nu, noteikti, es viņus varu noteikt arī par tuviem saviem draugiem. Mēs tagad, zin kā, tagad skatītāji skatās un gaida nosauks vai nenosauks to Kasparu Gorkušu. Kaspars Gorkšs? Jā, noteikti. Noteikti. Vienkārši. Varbūt tagad mums mazliet mazāk mums ir, viņš ir aizņemts vairāk federācijas lietās, man ir vairāk klubu lietas, tik daudz mēs kaut kur neesam, bet tāpat noteikti, jā. Viņš ir cilvēks, ar kuru tieši dēļ futbolu mēs sadraudzējamies, mēs ļoti daudz laika esam pavadījuši kopā un dzīvojuši vienā numuriņā un pārdzīvojuši gan uzvaras, gan zaudējums. Tieši tā. Gribēju, ko tu pats pateici Jurijs Žigājos. Es vienkārši tagad atcerējos, kad pirmās tās reizes izlasē, kad es vienkārši no numuriņa Mežaparkā laukā gāju 5 reizes, tas ir divreiz uz treniņu un brokastīm pusdienām un vakariņā. Un Verpakovskis, tur Laizāns visi esmu. Un tu biji pirmais, kas parādīja tā, nu man vismaz atmiņā ir, ka ķipa, mēs esam tādi paši un tu biji pirmais, kas uzrunāja. Ko tu nodomāji, ka tu mani ieraudzi? Tu jau biji, tas ir 7. Gads, tu jau Kīvā, tu Čempionu līgā, tu Eiropas fināla turnīrā, un kad tu redzi kaut kādu Čangalu no Latgales, ko tu nodomāji? Ka o tu izvarēji? Tu tā domāji? Nē, taču nē, bet to epizodes ar citu es neatceļos, ka es tev kaut ko esmu gājis teicis, bet nu, redzi, patīk un dzirdēt, ka kaut kas cilvēks. Jā, bet tajā brīdī tas tev, nu... Nu, grūti pateikt, es zinu, kad... Mums bija ļoti tas kodols, kas bija izveidojies. Es ticu, ka vienkārši bija grūti kādam atnākt no malas, jo mēs tomēr tur bija puiši, kas ļoti ilgi bija spēlējuši kopā. Džeki, kas bija spēlējuši konto, ļoti ilgi kopā mums bija izveidojies tāds ļoti ciešs kontakts. Un, jo mēs izlasēju ilgi bijām kopā un, gan skonto.
Un es zinu, es pats to sajūtu kādreiz, kad ienāk no malas, ir diezgan sarežģīti, tāpēc, ka nu, tu var just, ka tur ir izveidojies jau tomēr tāda dzidavšīna, ja varētu teikt. Un es zinu, ka bija ļoti grūti jauniņam ienākt. Un es domāju, tā, tāpēc es centos palīdzēt, jo es zinu, ka es pats tā varu kādreiz jutos. Un, tas nebija apzināti vienkārši no tie cilvēki, mēs bijām ļoti ilgi kopā spēlēt. Tas ir normāli. Ļoti daudz intereses ir kopīgi. Citu, tas ir nu, kā tagad, kad tu redzi, dzirdi, kas notiek šobrīd, man liekas, ka varbūt mazliet arī pietrūkši ir tāds. Jā, tas varbūt nav pareizi, ka tu jauns cilvēks ienāk un viņš nezin, nu kās. Bet man liekas, ka tas ir naturāli un tu nevari atnākt tagad izlasē uzreiz. Tur spārdīt visus pēc kārtas un tā tālāk. Es vienkārši gāju trenēties, kad laukumā, nu, es tur nebija nekādas tādas cieņas, ka es tur nedarīju līdz galam, bet man liekas, ka tagad pietrūk. Es tev piekritīšu, es domāju, ka tā laika izlasē daudzas lietas, kas tagad noteikti tikai tā viena iemesla dēļ nevarētu notikt, jo tomēr bija tā padzida šim, kas kaut ko tādu nepieļautu. Un paņemt, ja vajadzētu, es domāju, ka ko tagad daudz atļaujās, tajā izlasē nevarētu atļauties. Jā, un to sauc par dzidavšīnais gan vienkārši tas bija. Nē, nu, jā, tā nepareiz, dzidavšīnais nepareiz, laikam no formulējums. Kārtība, es nezinu, kā to nosaukt, jā, bet tur bez vārdiem bija viss saprotams, ko tu vari darīt un ko nē. Un, tā kā, bija autoritātes, teiksim jā, tā, ko atnākot mēs... jaunie spēlētāji viņi cienīja. Un nesakot pat ne vārdu, viņi saprast, ka tā ir, tie ir čeki, kas ir kaut ko sasnieguši, un viņi jau ilgi ir izlasē, un viņi ir jācien. Tad šobrīd Nu, vienkārši pietrūkst arī varbūt tie džeki, kas spēlē kaut kādā augstā līmenī, un kas kaut ko ir sasnieguši ar izlasi, tas laikam no tā arī sākās, kāpēc kaut kas tāds mums nav šobrīd. Nu tā gan dīvaina izvēle. Kāpēc tu mani uz šeien atvedi? Tu man atvedi uz šeien. Tāpēc, ka tu gribi redzēt to slaveno trasu. Nu pastāsti, kas pa trasu. Kā vārdā? Jurīš, tu Māri var pa kostu vārdā. Jā, kāpēc tās gods pastāsti, kā tas vispār notika? O, tas jāpras, nezinu, Tarzānā. Tarzānu īpašniekiem. Nezinu, kāpēc viņi izmēmē no sākumā vārdā. Laikam pati vieglākā, ne? Tu zini, es vienreiz gāju tur cauri un līdz savai trasē netiku, jo es iesprūdu un tur vesela avārijas situācija bija, ka man sauc un ņēma nos no trasa. Es tik tizlis bija, ka nevarēju iziet visi ņem žāli. Slavens. Jā? Jo manā labā ir trasa. Jā. Kāpēc katrs liepainieks ved mani uz pludmalu? Tāpēc, ka jūra priekš liepainiekā ir īpaša vieta. Mēs visi esam savu bērnību pavadījuši pārsvarā jūra pie jūras. Un... Man liekas, ka vienmēr ir kurš liepainieks, ka atbrauc pirmā vieta, kur viņš aiziet, ir pie jūras. Es vienalga jūtu, ka tu esi liepainieks. Tā arī. Saka, ka tu pārvācies, pārvācies, vienalga Liepāja sirdī. Sirdī vienmēr Liepājanie. Tā ir. Smuka pludmoja. Tāpēc es Māri negribu vairāk ilgāk kavēt. Paldies tev, Māri, ka parādīji man savu Liepāju, pastāstīji par savu karjeru.
un ceru, ka vēl būsi manā vlogā par futbolu. Cerams, ka vēl tiksimies. Jā, jā, es tā gribēju teikt. Liels paldies. Paldies tev, tu uzaicināji. Un lai veicās tev, ja? Lai arī tev veicās. Un vēl viena lieta. Gribēju pateikt liels, milzīgs, milzīgs paldies visiem patroniem. Es jūs augšu tā par atbalstu. Man ļoti patīkami, ka ir cilvēki, kuri mani atbalsta. Un turpiniet to darīt. Liels, liels paldies. Жига, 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 зажигалка. Жига, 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 зажигалка.